Paskaties, cik jauki. Bet reāli patīkami. Viss ir izžūs un izskatās jau daudz labāk. Šodien man jādod to kērčeri atpakaļ, tāpēc es izmantošu iespēju un pamēģināšu savas šito kārtībā šodien daudz maz. Un arī, protams, es pat nevaru te iziet. Tā pilns ar hlamu visādi. Un tagad es gribu savest kārtībā arī priekšējo dārziņu. Šeit bišķiņ patīrīt visu un sagraizīt visu tos krūmus, atbrīvot daudz maz. Un skatīsimies, kas no tā sanāks. Vienīgi es nezinu, vai man sanāks aizrokt visas vadas un ūdens šļauku līdz mājas otram galam. Tāpēc būs jāpamēģina, kas un kā. Pirms es kaut ko sāku darīt. Ir, izdevās. Reāli, no viena gala līdz otram varēja aizvilkt. Super. Īstenībā šodien soli baigo lietu. Pagaidām viņa nav. Bet vienkārši ir jāsteidzās un viss jādara savu darbu. Lūk, tā izskatās, es kaimiņienē arī paprasīju, vai viņa grib, lai es viņa iztīru viņas šito celiņu, un viņa teica, ka jā, kāpēc gan ne. Un tagad viss ir laimīgi, viss akurāts tīrs, kā jauns, palik tagad nogriez visus tos krūmus, savas daudz maz kārtībā. Nu, un tad, kad šito es izdarīšu, ja vēl būs laiks, es pamēģināšu kaut kādīgi tik skaidrībā ar šito visu. Jā, starp citu es vēl gribēju pateikt liels paldies visiem tiem, kuri iedeva visādas foršas padomas pa dārzam, jā, kādas līdzekļas lietot pirms, lai tiktu vaļā no šitām zālēm starp flīzēm. Un paldies, ka palabojāt man arī kā pareizi izrunāt to visu, kā pareizi vispār saucās tās, jo es visu tulko no krievalodas un no krievalodā šitās flīzes ir pļitka, un tāpēc arī bija teicis pļītis. Tāpēc es atvainojos, ja kāds sapsihojās daļ tā, ka es nemāku runāt normāli latviešu valodā, bet, nu, kā māku, tā māku. Un tagad es nezinu, es mēģināšu visu to hlamu, kas ir tur, daudz maz kaut kādīgi sabās šinī būdiņā. Baigais te īstenībā bardaks, bet es nezinu, vai vispār tas ir. Laikam vienkārši sametīšu šeit visu un visu, nav ko te ņemties. Nu. Nu ko, vēl kārtējais timelapsiņš, kā es visu nesu prom un tīru šeit visu to celiņu.
Lūk, es pat sienas izmazgāju, kā man arī bija dots padoms. Pagaidiet, kaut kas netīrs. Kaut kādas pīles. O, labāk ir. Tā, sienas es arī izmazgāju nevis šī pusē, bet šī pusē izmazgāt sienas. Celiņš tagad ir tīrs, tīrs no visādiem sūdiem, mēsliem. Es savācu, cik varēju visādas plasmas gabaliņas, stikliņas un tā tālāk. Vēl tur bišķiņi jāpieko. Bet kopumā, man liekas, nu izskatās forši. Un starp citu es vēl pateikšu, man ienāca baigi laba ideja prātā. Ar šito tā var pelnīt ļoti labu naudu. Iegādājies jau tādu nu, diezgan kvalitatīvu kerčeri, cik jūs teicāt, viņi maksā, jā, tur pa simtnieku, pa 250, var paņemt, var pat arī pa 700 paņemt. Pat ja jūs nopirksiet tur, nezinu, pa 500 eiro tādu kerčeri, jā, un viss vajadzīgo priekš tā. Reāli jūs varat, nezinu, būt pašnodarbināts vai vienkārši tas var būt tā kā ekstra darbs jums, un jūs vienkārši varat braukt uz privātām mājām un tīrīt šitādas celiņas, no celiņas, betons, mājas, sienas, vienalga, ko cilvēki pasūtīs, un man liekas, var ir labi piķīt, var nopelnīt no tā. Ot, pirms man nav vajadzības, jā, tur ekstra pelnīt naudu, man ar manu darbu pietiek. Bet, ja man būtu vajadzīgs darbs vai ekstra nauda, es noteikti uzreiz pat nedomājot nopirkt savu šitādu kerčerīti, nu, varbūt bišķi labāk, jā. Varbūt vairāk izpētīt, kā tas viss darās un kā pareizāk visu to tīrīt. Un reāli es uztaisītu kaut kādu, nezinu, sludinājumu vai braukāt pa mājām un likt atstāt savus vizītkārtus. Un tīrīt šitā mājas, tas nav grūts darbs īstenībā. Tā, lūk, es vēl paskaidrošu, kas tas tāds ir. Tas bija jau, kad mēs ievācāmies, jā, un tas bloķēja kaķu šito te tunelīšu. Izeja, ja? Es nezinu, kā viņš saucās, bet rekur, mums iekšpusē mājā ir tāda kā maza glabātu, tāda būdiņa, un tur ir caurums durtiņās, un arī sienā caurums, un rekur, tur mums kaķīši kākā, bet nu labi, es nevaru atvērt, nu īstenībā, kā viņš var iziet, ja nevaru atvērt, nu. Nevaru cegot, man šito ir kaut kādīgi jāizlūt, lai viņi pa nakti neiziet ārā un kaut ko jāpieliek priekšā, bet nu ne jau šitā tevis ķieģeļas kaut kādas tur koka gabals un tā tālāk. Šito, no šitā jātiek vaļā, no šitā jātiek vaļā. Šitā gulta, īstenībā tās ir saimnietas gulta, bet man nebija vieta, kur viņu glabāt, es viņu iznes ārā. Un īstenībā es zinu, ka viņi tagad jau sarūsēs un man varbūt par to sūdi. Man tiek gudīgi, nu pilnīgi viena auga, reāli, cik tu viņu tur maksā. Pareizi. Dārgi, ja viņi nemaksāja kases, viņi atdošu naudu, pateikšu, klausies. Tas nekas, ka es tev visu pagalmu tur riktīgi iztīrīju, pārtaisīju tev dārziņu, paradīzes dārziņu. Un tu man gribi paņemt naudu par to, ka tev sarūsēja kaut kāda veca dzelzs gulta. Reiz? No. O, pasties. Es vēl atradu caurumu, kur potenciāli kaķītis var ielīst vai izlīst cauri. Tāpēc man liekam, šito būs arī kaut kādīgi jāiztais ciet. Un redziet, te ir uzrakts, te apakšā. Visdrīzāk vai kaķīšu vai lāpsas liena pa apakšu cauri. Vai vēl kaut kādi bebri. Es nezinu, kādi dzīvnieki te dzīvojās. Tāpēc vajadzēs šito savist kārtībā, lai neviens liekas ciemiņš nenāk uz šeien. Pareizi? Tā, nu lūk, arī šito stūrīti esmu atbrīvojis, vajadzēs šitās durs un to gultu aiznes kaut kur citur, lai netraucē. Un kopumā, lūk tā, man palika vēl šitas stūris, bet šito stūri es nezinu, kad es taisīšu, jo viņš ir ļoti sarežģīts. Te viss samest čupā, resni, zari, to viss es nezinu, kaut kādīgi pamazām jāzāģē pa gabaliņiem, jo ar tām šķēriem es nevaru viņus sagriezt. Redziet pārāk resni. Un kaut kad nākotnē pēc tam, īstenībā viņi traucēja, jo es te būtu pirms otru miskas nolicis klāt, jā. Lūk, te ir viena tagad, un vēl viena misija varētu nolikt, bet pagaidām viņi man traucē. Un tad vēl būs jādomā, ko izdomāt ar to visu, kur to visu likt. Nu, lūk, te es daudz maz apcirpu visus zariņas, kokus, visu lieko, kas te bija. Šito es arī nezinu, ko darīt. Bet labi, tas man īpaši netraucē, kur ceļš ir brīvs, jūs paši varat redzēt.
ko var sasniegt, ja jums ir tāds foršs agregāts kā Kerčers, ja? Nu, protams, zelta rokas kā man, tas arī tāda neatņemama sastāvdaļa. Šits nekad nebeigsies reāli. Pat sētu var notīrīt ar viņu. Man ir jāapstājās beidzot, tāpēc, ka tā es laikam mūžīgi visu tīrīšu. Ha! Prikals, redziet, es pat būdiņu notīrīju. Tagad vismaz šits rāms ir līdzīgs pārējiem visam kokam, visiem dēļiem un tā tālāk. Tagad vēl bišķiņ durvis jāpatīr. Citāds maziņš refresh būdiņai. Vēl lietas sākās. Nu, ir jau labāk, bet es domāju, viss pietiek. Tas jau bišķi patrāk, man jāpārstāt šito nodarboties. Es tā kā īsts vīrietis tik un tā nepadošos un turpināšu filmēt savu vlogu. Un turpināšu kārtot māju. Nu, kas te ir? Bišķiņ smidzina lietas, tas jau nekas pareizi, no? Īsti vīri lieta nebaidās. Pareizi? Vai tomēr ir patrāku lietas, kā jūs domājat? Ha? Labi, nu neko padarīt, nu. Ziniet. Īsts vecs, jo, vai arī, zini tāds? Vikings, vai kā viņi var nosaukt? Es tak negaidīšu, ka man tas lietas pārstās līt, nu. Vienkārši strādā un viss. Bet īstenībā es tagad varu savu sabojāt kameru. Un viņa vairs nekad mūžā nestrādās. Saprotās? Es domāju, viņš tās notas arī pārstāšu filmēt savu vlogu. Lūk, es jums parādīšu, kāds ir galējais rezultāts. Vēl palika daži sīkumi, bet to es jau nerādīšu. To veco gultu es apklāju ar maisu, no lai vismaz kaut kādīgi netiek lietas virsot. Un lūk, kā izskatās tagad šis celiņš. Brīvi un mierīgi var pārvietoties. Es esmu ticis vaļā no visiem sūdiem, no visādiem stikliem, plasmas, gabaliņiem, dēļiem un tā tālāk. Un iziesim vēlreiz cauri tad visai mājai. Tā tad pirmais stāvs, jūs varat redzēt, viņš jau izskatās daudz glītāks, visi krūmi ir nogriezti. Te krūmi arī bija tik nogriezti, sīkumi arī palika, dēļi ir daudz tīrāk nekā viņi bija pirms tam. Un, protams, mūsu slavenā un leģendārā būdiņa, kurai tika nomainīts jauns stikls, akrila stikls, plus es vēl paspēju arī būdiņu nomazgāt, lai viņi nu, no visiem šitiem zaļumiem. Pēdējais stāvs arī daudz maz ir sakopts. Un te es vēl sētē izgāju cauri, tā bišķiņ atsvaidzināja, kā sakās, ja? Un, nu, principā, es domāju, es neredzu vairs jēgas turpināt, tā kā šitā būs pēdējā sērija no pirmās sezonas mana māja. Man jāuztais neliela tagad pauzīti, jo man ir priekšā darbi un visādi darīšanas, tā kā man nebūs laika filmēt mana māja. Un, principā, man arī nav ko rādīt visu tādu aktīvāko, visu tādu action es jums jau arī parādīju.
tālāk nekas arī īpaši nenotiks, tāpēc es ļoti, ļoti cienu to, ka jūs man atbalstījāt, rakstījāt komentus, jo man tas tiešām motivēja 11 sēriju garumā filmēt visu šito te un darboties un rādīt. Nu, arī pat, ja es nefilmētu vlogas, tik un tā to visu būtu izdarījis, bet, nu, vismaz mēs to iedokumentējām. Un, jā, es būšu pateicīgs, ja jūs neesat pierakstīti manam kanālam, tad pierakstīties manam kanālam un noteikti ierakstiet komentiņā, vai jums patik šīs sērijas un vai es gribētu redzēt otro sezonu mana māja, vai vispār patīk tāda tipa video un tad līdz nākamajai reizei, līdz nākamajam video, kāds viņš būs un kad, to es jums nevaru pateikt, bet kā būs, tā būs un protams, plasmas kasta pa dvačiku jums saka čau. Čau, čau visiem. Un zaļā vardīta arī jums saka čau.